Ar unikālu iespēju ieskatīties izcilu Latvijas literāro darbu tapšanā, rakstnieku individuālajās darba metodēs un radīšanas noslēpumos, Madonā skatāma ceļojošā izstāde Radīti, lai nezustu, rakstniecības un mūzikas muzeja rokrakstu stāsti. Katlā izstādes kuratore Māra Eņģele, tās tapšana daļai balstīta aizdomājoties par mūsdienu tendencēm. Ir tāda sajūta, ka rokraksti aiziet. Es ļoti ceru, ka tā nav. Rokraksti aiziet, cilvēki raksta datoros, raksta telefonos, raksta ātri, īsi kaut ko. Tās ir izziņas, tās ir kaut kādi ēpasti, kuri brīžiem. Un arī rakstnieki raksta, izlabo raksta. Tādi ir rokraksti, kur var izsekot no pirmā uzmetuma līdz aiznešanai izdevējam. Tādi rokraksti visticamāk nav. Izstādes savdabīgais iekārtojums ļauj ieskatīties dienas grāmatās, piezīmēs, virknē vēsturiskos video materiālos un ieklausīties audio ierakstos, tā dodot iespēju iepazīt muzejā glabāto rokrakstu dzīves, apjostajos piemītošo enerģiju un uztvert tos arī vizuāli kā mākslas darbus. Blakus tiem rokrakstiem šeit ir arī audio, video materiāli, kas palīdz labāk ieraudzīt tos rokrakstus vai tos radītājus. Tādu mums arī ir ļoti daudz. Mēs te centāmies vairākus ierakstus paņemt tādus, kur nekur citur nav. Tur fonā skan intervija ar Ilzi Indrāni, kas tiešām ir muzeja ieraksts no 90. Gadiem. Un tas nekur nav bijis nerādīts, ne publicēts. Kā uzsver Māra Eņģele, izstādē izraudzīti manuskripti, kam ir stāsts, jo tieši stāsts rokrakstu padara dzīvu. Tas skatāms mērnieku laiku pirmraksts, kur redzami labojumi, papildinājumi un varianti, Gunāra Priedes aizliegtās lugas smaržo sēnes eksemplārs, ko muzejam nodevis pats autors, Viļa Lāča zvejnieka dēls un virkne vairākām lasītāju paudzēm zināmu darbu un autoru, kas kopumā dodot neatsveramu iegūmu ikvienam apmeklētājam. Tas lielākais iegūms ir tas, ka viņš šeit sajūt to vēstures elpu, to laikmetu dažādo, ka viņš, kā ar viņu nekas nesākās, un cerams, ka tā rokrakstlieta arī nebeigsies ar viņu, ka dažādos laikos ir dažādi bijuši rakstītāji, bet viņi visi ir ļoti, uzrunājoši arī šodien, jo viņi katrs nes savu laiku. Stāstu līdz un kāpēc vispār cilvēks nāk uz muzeju. Principā, kāpēc viņš kaut ko lasa, kāpēc viņš kaut ko dara, lai labāk saprast sevi. Tam lieti noderēja arī tikšanās ar Latvijā vienīgo sertificēto grafoloģi psihoterapeiti Anitu Milleri, kura izstādes ietveros rīkotajā pasākumā rokraksts rakstītāja atmaskotājs vairāk atklāja par grafoloģiju un tās attīstību. Šī zinātne pati radusies pagājušā gadsimta sākumā Vācijas kliniskajās universitātēs tieši psihiatrijas klīnikā un pirmie pētījumi, tādi jēdzīgie zinātniskie pētījumi tika veikti tieši uz maniakālās depresijas pacientiem. Un tālāk jau attīstījās visus priekšu. Mūsdienās to ļoti brīvi izmanto gan izmeklēšanā, gan personāla atlase, gan arī tīri psiholoģijā. Jāsaka, gan negluži Latvijā, ārpus Latvijas robežām to vairāk izmanto. Aktīvi iesaistoties sarunā, klātesošie uzzināja, ko par cilvēku var pastāstīt viņa rokraksts, vai tas tiek ģenētiski pārmantots vai dzīves laikā iegūts, ko rokraksts liecina par mūsu emocionālo stāvokli, kādēļ viens gadiem ritot raksta ar vien mazākiem, bet cits lielākiem burtiem, un kādu informāciju slēp cilvēka paraksts. Mācīsies pati mazliet. Man toreiz interesēja Georgs Neikens kā personības, rakstīju grāmatu par viņu, un es vienkārši Anitu nepazīstot vērsos pie viņas jautājumu, vai ir iespējams pēc rokas pateikt, jo man gribēja pēc iespējas vairāk par viņu uzzināt. Jā, un tā mēs sapazināmies, un tā interese radās, un tagad jau vispār man šķiet, ka nevar neko uzrakstīt par kādu, pirms nezinu, kāds ir viņa rokraksts. Un tiesa, ieklausoties grafoloģis Anitas stāstījumā, te ik viens ar citādu skatījumu paraudzījās gan uz izstādē redzamajiem rokrakstiem, gan savējo, daļai kā brīnumu apjošo to, cik unikāli daudz par mums var pavēstīt mūsu rokraksts. Mēs varam dienā rakstīt deskaitāmos dažādos veidos, un būtībā caur rokrakstu mēs attainojam mūsu pašu dvēseli, mūsu psihoemocionālo stāvokli.
viedokli. Rokraksts mēs varam saskatīt vairāk kā 100 dažādas mūsu rakstura īpašības, un mēs varam izprast, kurā brīdī katra attainosies un kurā nē. Kāds ir mūsu stresa līmenis, kāda ir mūsu psihiskā veselība, kāda ir mūsu dotības, talanti, un kāda ir mīnus tai skaitā, un kā mēs varam strādāt, lai šie mīnus pārvērstos plusos. Jo es vienmēr visiem skandinu, nav sliktu rakstura īpašības, ir tikai labās, visi ir atkarīgs, kā mēs viņus izmantojam. Madonas Notpētniecības un Mākslas muzejā izstāde būs skatām līdz 6. maijam, tālāk tā ceļos uz Liepāju. Jāpiebilst, ka Rakstniecības un mūzikas muzeja krājuma rokraksti plaši pārstāvēti būs arī Latvijas muzeju kopizstādē Latvijas gadsimts, ko atklās maijā.